Šodien mainieki, kurš Ekovalis sacentīsies Elvi Florbola līgā pret Valmieras vienību. Septiņtakā gatavs šodien ir tātad rehabilitēties par iepriekšējā mačā. Zaudēto maču un 1-0. Astotajā minūtē Liepājnieki atklāja šīs spēles rezultātu, kas neizdevās vienādos atvainojas skaitliskai vairākumā. Tas tūlīt pat izdevās laukums saimniekiem vienādos sastāvos. Ziemassvētkos kādu spā masāžas dāvanu karti. Un šeit uzbrukumā Valmiera un metiens. Jā, nu bija bīstama epizode un to arī realizē. Septītais numurs Mārtiņš Broks, tā teikt, atriebjas par to, ka tika noraidīts. Un viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem. Grūti bija Rimarenko, tā teikt, neskatoties ar pagriezienu. Izpildīt šis raidījums. Šeit ļoti ātri izspēlē šo bumbiņu savā laukuma pusē. Un vārti! Skaists gols! Skaists gols! 2-1! Miķels Krūms! Tīs šis raidījums. Tālu piespēl Klameram un lūdzu, dāmas un kungi, ātra pārēja un no Kaspara Klamera piespēles 71. Numurs Liepājnieku sastāvā. Popils būs vārds 3-1. Pirmās trešdaļas izskaņā un 4-1. 4-1. Otrās trešdaļas trešajā minūtē. Liepājnieki panās 4-1. Iekrit atkal mainieka aizsardzībā, līdzīgi kā tas bija Krūma gūtajos vārtos. Viens pats atstāts. Edgars Freimans vārtu priekšā. Tam nekādu pārsteigumu nav. Un nu šeit arī Liepājnieki, teiksim tā, iekrita aizsardzībā un ļoti ātri panāk Valmiera 2-4. Veiksmīgs pretuzbrukums. Nespēja mainieki sadalīt savus pretspēlētājus un rezultāts. Tāpat trešajā minūtē, jā, redzam, 21. Numurs. Atstāts viens pats. 82. Numurs Daniels Urbanovičs. Nu, ļoti loģiski. Urbanovičam iesauku. Urbis un vārti! Nu, komandas uguņo. Otrajā periodā. Liek nomierināties. Vīnkalns. Iespējams, tā brīža rezervists par kaut ko nebija apmierināt. Freimanim rezultatīvu piespēle. Un Fortu Pārlikas gols! No Pārlikņa pa muguru vārtsargam un Liepājnieki panāk jau 6-2. Cik sekundes pagāja? Dažas sekundes, 10 varbūt. Nu šeit, teiksim, tāds nelaimes gadījums Valmierai. Siliņa raidījums trāpīja pa Pārlikni. Neveiksmīgi atsitās pret Rogaiņu muguru. Trešdaļas otrā puse. Un vārti! Tikko es aicināju Valmieras ofensīvu. Kurš Ekovals nav mierā. Un Ričards Dēvičs šodien gūst savus otros vārds šajā spēlē. Ļoti skaista piespēle. Un Ričards Dēvičs, 65. Numurs. Komandas spēlētāju spēli no soliņa. Zīmē aktīvas hēmas. Nu,
Noteikti viņš saprot, ka 7-2 vēl nav uzvarā un... Iespējams, ka viņam bija taisnība un 13. Minūtē gūst Valmiera savus trešos vārds. Ātri viens vārds atgūst, sadusmojās viesi par šiem 7. Zaudētajiem vārtiem. Šeit veiksmīgi Bumbiņa atlec vārtu priekšā. Tiek 82. Numurs. Valmieras prāts, kā jau teicu, nospēlēt lēnāk, pragmatiskāk. Bet Valmierieši neļauj, redzam. Un tā, tas arī notiek. Kļūdās laukuma saimnieki un panāk ceturtos vārtus savā labā. Vārti brieda un beigās Liepājnieki paši atnes, protams, nosacīt paši. Pasaules 30. Pēc reitingu un nobeigsim mēs ar un vārti! Lūdzu! Varbūt neizdevās pašā perioda sākumā, bet arī šos mēs varam uzskatīt par diezgan ātri gūtiem vārtiem. 5. Minūtē Valmiera panāk jau 5-7. Spēle ir beigusies. Tātad Lekrings uzvarēja pārgaujot 4-6. Nu, skatoties no Liepājnieku pozīcijām, tas ir labi, bet tikmēr Valmiera. Panāk jau 6-7. Nu, varam teikt, ka burtiski mačs var sākties jau no sākuma. Bija 7-2. Šit jau, kad Liepājniekiem uzvar nekur neizpaliks. 20 sekundes. Cīņa pie bortas veiks. Tas ir izdevīgi Liepājniekiem. Neizdevās Freimanim aizskriet. Un... vārti! Gols! Kurši gūst 8. Vārtus! 8-6. Nu, paliek vairs tikai dažas sekundes. Vārtu gūst 8. Numurā Miķelī. Mačs ir noslēdzies. Kuršu uzvara 8-6.